Sveicināti! Atkal studijā, atvasinājums no mācekļiem, jo mums ir izveidota mācekļu skola, pirmā skola, 2020. gada septembris, un mēs runājam par apliecināšanu, un šodien parunāsim, kāpēc viņa ir vajadzīga. Tātad, tēmas nosaukums – apliecināšanas spēks vai ir vēl viens nosaukums – pasludināšanas spēks. Ja? Ko tas nozīmē? Svarīgi ir pasludināt Dievu vārdu mūsu dzīvēs. Tas tiešām ir svarīgi. Pasludināšana ceļ ticību, tā dod milzīgu ietekmi, uzkalpošanu un svaidījumu. Kalpotāju dzīvē, cilvēku dzīvē, varbūt tu esi biznesā, arī biznesa dzīvē, ģimenē, ģimenes dzīvē, jebkurā tavā dzīves sfērā, ja tu esi kristietis, tev ir jāskatās uz to caur Dievu vārdu prizmu. Tev ir jāsaprot, ko Dievs tev ir atstājis par mantojumu. Tev jāsaprot, kas tev pieder Jēzu Kristu. Tev ir jādzīvo pēc Dieva vārda, jeb Dieva vārdam ir jābūt iesakņotam tavā personīgajā dzīvē, lai tavā visā dzīvē, tavā personīgajā, atnāktu dievišķa kārtība visās tavās dzīves sfērās. Daudz saka, tas nevar būt. Nē, tas var būt. Un paskatīsimies, ko Jesaja saka 55. Nodaļā, 10. un 11. pantā. Tas attiecās uz katru cilvēku, tas attiecās uz tevi un uz mani, katrā manā dzīves sfērā, un tāpēc mēs izlasīsim to rakstvietu. Un tur ir rakstīts, jo kā lietus un sniegs nāk no debesīm, un turp neatgriežas, pirms tas nav veldzējis zemi, to apaugļojis un tērpis zaļumā, ka tā dod sēklu sējējam un maizi ēdājam. Skaties, tas bija 10. pants, 11. pantā ir rakstīts, tāpat tas ir ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes, saka tas kungs. Tas neatgriezīsies pie manis tukšā, bet tam jāizdara tas, ko es vēlos, un jāizpilda savus uzdevumus, kādēļ es to sūtīju. Iedomājies, Dievu vārds, ko viņš runā, ja? Viņš tiek sūtīts tavā dzīvē, viņš tiek sūtīts tavā ģimenē, tavā biznesā, tavā kalpošanā, visās tavas dzīves sfērās. Un ko kungs saka? Tam vārdam ir jāizdara viss tas, ko es vēlos, ko kungs vēlās izdarīt tavā dzīvē un manā dzīvē. Un jāizpilda savus uzdevumus, kā dēļ es to sūtīju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ja tu apliecini Dievu vārdu par savu ģimeni, ja tu apliecini Dievu vārdu par savu kalpošanu, ja tu apliecini Dievu vārdu par savu biznesu, lai kas tas nebūtu, ja tu apliecini Dievu vārdu, tam vārdam ir jāizdara viss, kā dēļ viņš ir sūtīts. Viņš piepildīsies, ja tu to darīsi. Skaties, ko nozīmē vārds pasludināt? Ko tas nozīmē? Kāds ir tulkojums tam vārdam? Tas nozīmē skaļi teikt, tas nozīmē izkliegt dažās vietās, rakstīt pat kliegt, ja? Un jaunā derībā ir divas izpratnes, saskatāmas, kā tas notiek, apliecināt, izteikt, pasludināt, ja? Apliecināt, izteikt viens un tas pats latviešiem dažādi tie vārdi, lai varētu saprast, ka tas nav pačukstēt, noklusēt, padomāt, nu varbūt, ka man piepildīsies. Nē, tas ir apliecināt, skaļi teikt, pasludināt. Tu nevari čukstus pasludināt. Tev tas ir jāpasaka skaļi. Skaties. Tas nozīmē runāt to pašu, ko kāds cits ir teicis. Ja? Izteikt, apliecināt, ja? Pasludināt. Tas nozīmē to pašu, ko kāds ir teicis. Priekš tiem cilvēkiem, kas tic Bībelei un Dievu vārdam, apliecināšana nozīmē to, ka mēs runājam ar savu muti to, ko Dievs jau ir teicis savā vārdā. Dievs jau to sen pateica, ja? Bet tu runā ar savu muti un apliecini to, kas ir vārdā. Mūsu mutes vārdi tiek saskaņoti kopā ar Dievu vārdu. Manas mutes vārdi, tavas mutes vārdi tiek saskaņot ar Dievu vārdu. Ko tas nozīmē? Es ņemu Dievu vārdu,
ka Dievs man ir teicis, ka Dievs man nav devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savvaldības garu. Es to apliecinu skaļu, Dievs jau to ir teicis. Un ja mēs skatāmies šo pantu, ja, tad tam vārdam ir jāizdara tas, ko es vēlos, Dievs saka, un jāizpilda savus uzdevumus, kādēļ es to sūtīju. Tātad tas nozīmē, ka cilvēks dabūs brīvību no bailēm un piepildīsies ar spēku. Saproti? Jo Dievs nav devis bailības garu, bet spēku, mīlestības un savvaldības garu. Un ja tu apliecinās to savā dzīvē ar sirdi pieņemsi, tad tev notiks tas, pasties, Dievs saka, tas neatgriezīsies pie manis tukšā. Viņš neatgriezīsies tukšā, bet tas vārds, ko tu apliecinās, izdarīs darbu tavā un manā dzīvē. Un mēs izmainīsimies. Un tas ir jāapliecina un jāpieņem. Varbūt tu mēnesi apliecinās, varbūt divus, varbūt trīs, varbūt piecus, bet tas vārds neatgriezīsies tukšā. Viņš izdarīs to, kāpēc Dievs viņu ir sūtījis. Skaties tālāk. Tātad tādā veidā mēs saņemam tiesības saņemt visu apgādību, rūpes no kunga, varu no paša Jēzus Kristus. Tas mums ir iedots. Un mums katram tas ir jāsaprot un jāpieņem savā dzīvē. Jo nepietiek tikai ar grēku nožēlu. Ir process, kā Dieva vārds no Bībeles nokļūst tavā prātā un no prāta nokļūst tavā sirdī. Skaties, Ebrejiem 3. Nodaļa, 1. Pants. Tāpēc, svētie brāļi, debesu aicinājuma dalībnieki. Mēs visi esam debesu aicinājuma dalībnieki, brāļu un māsas. Ņemiet vērā Dieva sūtni un augsto priesteri Jēzu, ko mēs apliecinām. Mēs taču apliecinām Jēzu par kungu savā dzīvē. Nākam lūkšanā sakam, kungs, es tev pateicos, ka tu man esi izglābis, ka mans vārds ir ierakstīts dzīvības grāmatā. Kad mēs pieņemam svēto vakarēdienu, mēs apliecinām, ka Jēzus ir mans kungs. Es esmu atdevis savu dzīvi Jēzu un Kristu. Mēs to apliecinām. To katrs cilvēks dar. Tu vari tam piekrist? Es tam piekrītu. Un es domāju, ka arī tu tam piekrīti. Skaties, Jēzus ir mūsu augstais priesteris, ko mēs apliecinām. Tas ir ļoti svarīgs apstiprinājums. Man tas ir ļoti svarīgs. Tev tas ir ļoti svarīgs. Mēs zinām, mēs apliecinām Jēzu par kungu. Ja jums nav apliecinājuma, tiksim, ja tu neapliecini Jēzus par kungu, ja, tad jums arī nav augstais priesteris Jēzus. Mums ir jāsaprot, ka mēs apliecinām, vispār uz apliecinājumu ir daudzas lietas, sakārtotas mūsu dzīvē, caur apliecinājumu, pasties. Tad, kad mēs sakam, apliecinām ar saviem vārdiem visu to, ko Bībele saka par mums, kā par tiem, kas ticam Jēzum, tad Jēzus, kā mūsu augstais priesteris, atraisa pār mums savu varu un svētību. Un tas ir ļoti nopietni. Tas ir ļoti svarīgi. Un tev tas ir jāizprot. Un tev tas ir jāpieņem. No sākuma varbūt tu noklausīsies, teiks, nu jā, kaut kas jau tur ir. Bet ja tu sāks lūgt par to, ja tu prasīsi, kungs, atver man to, es to gribu piedzīvot, lai tas nav tikai tā, ka es dzirdēju, ka mācītājs Aigars to teica. Es to gribu saprast tā, it kā tas būtu mans personīgais. Tā kā Dieva vārds iesakņosies tevī, tu daudz savādāk redzēsi lietas. Skaties. Bet ja mēs klusējam, ja mēs neapliecinām, ja, tad mēs aizturam viņa kalpošanu un augsto priesteri kalpošanu manā dzīvē. Mēs to aizturam. Jēzus nevar darboties. Mums ir jāapliecina, lai Jēzus varētu darboties. Tā kā tu apliecini, Jēzus ir kungs manā dzīvē. Viņš arī būs kungs. Viņš nāks un darbosies pie tevis. Varbūt tu no sākuma būs nepaklausīgs, kaut ko nesapratīs, kaut ko nepieņems, kaut ko teiks, nē, es tā nedomāju. Bet pēc kādu laiku kungs tev to atvērs. Skaties. Kas notiek tad, ja mēs apliecinām un nepareiz apliecinām? Kā tu teiks, mācītāji Egar, kā var apliecināt nepareizi? Es to tu parādīšu. Bet ja mūsu apliecināšana ir nepareiza, tad tas ir vēl sliktāk, tad mēs ieaicinām negatīvus spēkus, lai tie ielens mūs un vada mūs. Ko nozīmē, ja mūsu apliecināšana nepareiza?
Mēs no savas dzīves atnākot, no savas vecās aplamās dzīves, kad mēs atnākam pie Dieva, mums ir daudz negatīvais sakrājies. Mēs varam apliecināt par saviem tuvākajiem, ai, nu viņam jau nekas nesanāks, viņš neko nemā, galīgi garām, un skatīties no vecās pieredzes. Ar Dievu vārds saka, nē, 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 tu skaties no tā, ko es esmu pateicis par tevi un par katru tavu ģimenes locekli. Mums ir jāiemācās ieraudzīt sava dzīve, savi bērni, savas situācijas, nevis caur tavu pieredzi negatīvo, bet caur Dievu vārdu prizmu. Jāiemācās apliecināt, ebrejiem ir rakstīts, ka mūsu ticība, tā ir pārliecība par neredzamām lietām un gaidāmā piepildīšanās. Tu varbūt visu laiku skatījies uz savām situācijām caur negatīvu, tāpēc tev ir negatīva pieredze, un tāpēc tu neko citu nemāk pateikt, kā tikai negatīvu, ka tur nekas nesanāks, ka man nekas nesanāks, es neesmu gatavs, tas nav priekš manis un tā tālāk. Bet tā, ka Dievs saka, tev sanāks, svētīts ir tavs roku darbs, tev bērni ir svētība, svētība ienāks tavā dzīvē. A, tu saka, kā viņi var ienākt, ja viņi ir pilni negatīvi, es neredzu, es nesaprotu. Tad nozīmē tas, ka tev ir jāsāk runāt savā dzīvē tas, ko Dievs ir teicis gan par tevi, gan par visiem pārējiem. Un jāskatās, kā Dieva vārda spēkā izmainīsies situācija, izmainīsies bērni, izmainīsies finanses, izmainīsies tavs dzīvesveids, izmainīsies tava izpratne, zemapziņa tiks dziedināt, attīrīsies. Saprot, tas ir process, un ar to ir jāsāk, un tanī ir jāiet. Un tādī procesā tev ir vajadzīgs tavs garīgais audzinātais, kas spējas apklāt tevi, kas spējas iet kopā ar tevi, kas spējas tev palīdzēt un iemācīt kādā situācijā, kas tev jāapliecina, kāds Dieva vārds. Tas ir ļoti nopietni, no tieši mācekļos mēs par to mācamies. Es gribu, lai šie raidījumi, ja viņi nebūtu garāk par 10-15 minūtēm kaut kur, lai mēs varam konkrēti situācijas izrunāt un ielikt to, jo šis ieraksts būs derējis katram ikvienam cilvēkam. Kāpēc? Tāpēc, ka katram ir individuāla pieeja, tāpēc, ka katram ir savas problēmas, bet Dieva vārds atbild uz visām. Mums ir jāsāk apliecināt Dieva vārdu savā dzīvē. Mums ir jāiemācās atvērties, nest gaismā vecās lietas. Agrāk vēlns teica, nē, nē, nestās, tas ir kauns, kauns, ārprāts, ārprāts. A tagad Dieva vārds saka, nest gaismā, tāpēc, ka tu dzīvo vecā pieredzē, tu kulies pa vecām situācijām, bet es tev gribu parādīt caur savu vārdu, ka ir izeja no visu tā. Un tas ir ar apliecināšanu, tas ir ar pasludināšanu, ar skaļu izteiktu vārdu. To, ko Dievs jau kādreiz ir teicis, to tu tagad ņem un runā savā dzīvē. Un Dieva vārdā ir spēks, Dieva vārds maina. Tas tev ir jāzina. Lūk, tā ir pirmā daļa. Tā ir pirmā daļa, ko es gribēju, lai tu dzirdi. Mēs visi mācekļi iesim apliecināšanā un paies kaut kāds laiks un tu sevi nepazīsi. Tāpēc, ka Dievs izmainīs visus tavus uzskatus, viņš izmainīs tavas dzīves prioritātes, viņš tevi izmainīs tā, ka tu teiksi, ārprāts, kā es agrāk dzīvoju. Dievs mīl tevi. Tāpēc viņš ir atsūtījis mūs, lai mēs tev palīdzētu. Lai Dievs tev svētī uz tikšanos nākamajā stundā. Ciao, ciao.